Getliņa atkrituma apsaimniekošanas poligonā šonadēļ pabeigta poligona attīstības otrā kārta. Projekta gaitā izveidot un uzlabot poligona infrastruktūru, uzbūvēt sēkas, laukumi, ceļi, drošības elementi un citi objekti. Mūsu mērķis ir poligonu viņa klasiskajā viedolā un izpratnē nolikvidēt, lai Getliņa nebūtu tikai vieta, kur noglabā atkritumus, bet būtu vieta, kur viņus sadala, šķiro un pārstrādā. Lai tā deponēšana, noglabāšana sastādītu 15-20% no kopējā ievestā. Nākamais solis Getliņa poligona attīstībā ir atkritumu šķirošanas un pārstrādes vietas izveide. Tam plānots piesaistīt privātu uzņēmēju, kuram konkursa kārtībā tiks piešķirtas tiesības veikt šo uzdevumu Getliņos. Mērķis nākotnē ir sadalīt visus tos atkritumus gan pustošajos, gan stiklos un plastmasās, lai galīgi nekas nepalikt pāri, jo, kā tu saka, mēslos ir zelts. Nu, un tad to zeltu vajag atrast. Vērienīgais Getliņa poligona attīstības projekts īstenots ar Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalstu. Kopā projektā investēt vairāk nekā 4 miljonu latu, no kuriem 85% sedz Eiropas Savienības finansējums. Mūsu novada domes sēde arī piedalījās iedzīvotāji, un kā viņi teica, ja mēs visu laiku cīnījāmies ar smakām un dūmiem, tad pēdējā laikā šis jautājums ir it kā atrisināts. Arī vizuāli viņi var paskatīties uz lielo kalnu, kur ir sapaudzis ar zāli, kur faktiski ir ganība saitā. Līdz ar attīstības projektu īstenošanu Getliņa poligons ierindojas drošāko, modernāko un videi draudzīgāko Eiropas atkritumu poligonu vidū. Pat laban Getliņa poligonā tiek ražota biogāze, elektroenerģija un siltumenerģija, kur izmantojot siltumnīcās tiek audzēti tomāti, zemenes un ziedi.